dzīve un politika ir lēmusi, ka mums šoreiz nāks šķirties. Un es gribēju izmantot šo nelielo iespēju pateikt visai Latvijas armijai, bruņotiem spēkiem, zemesargiem, jaunsardzei, Latvijas aizsardzības ministrijai lielu paldies par kopā pavadītajiem gadiem, par to bagātīgo un interesanto pieredzi, kas mums šajā laikā ir bijusi, par braucieniem uz Afganistānu, par braucieniem uz mūsu pašu Latvijas garnizoniem, par tikšanos ar cilvēkiem, ar karavīriem, par sarunām. Un es ļoti ceru, ka šis laiks ir bijis arī interesants jums, jo mēs esam sākuši kopīgi daudzus jaunus projektus, mēs esam sākuši jaunas tradīcijas, mēs esam arī spējuši laust pēdējo krīzes gadu aizsākto tradīciju samazināt aizsardzības budžetu, mēs esam sākuši to palielināt. Un es ļoti ceru, ka tomēr šīs jaunās aizsāktās tradīcijas, kā parādes reģionos 4. maijā, kā budžeta palielināšana un aktīva darbība Baltijas sadarbībā turpināsies. Es arī ļoti lielu paldies gribēju pateikt par to, ka esmu vienmēr ticis uzņemts kā savējais un akceptēts kā viens no jums. Es gribētu pateikt arī lielu paldies par sadarbību ar visu mūsu kapelānu dienestu, par interesantajiem svētbrīžiem mūsu ministrijā un par ļoti cilvēcisko attieksmi. Es vienmēr būšu un palikšu Latvijas armijas patriots, Latvijas patriots un vienmēr iestāšos par mūsu drošības interesēm un ļoti, ļoti tuvu sekošu visam tam, kas notiek Latvijas starptautiskajā un drošības sfērā, tik ilgi, kamēr būšu aktīvs pilsonis un aktīvs politiķis. Uz saredzēšanos!